прыгает автобус в нетерпенье, предвкушая скорость и простор. От посадки к пункту назначения дождь свои объятия распростёр. Mēs ar Aleksandru pabeidzam darbu pie audio albuma Dienas grāmatas un 28. novembrī Parventes bibliotēkā 16. notiks mūsu jaunā diska koncerts prezentācija. Kopā ar mums uzstāsies Reinis Krūziņš, Dainis Brauns, Maija Luiga, Sergejs Maslīkovs. Būsim priecīgi jūs redzēt!